Mums jārunāja par brīvību, mums ir jārunā par tiesībām, laimīgiem, būt brīvam savās darbībās, domās. Taču vairākus desmit gadus atpakaļ, vairākiem desmitiem tūkstošu, vienā mirklī tas tika atņemts. Tiesības uz dzīvību, tiesības uz laimi. Un vai šī diena paliek katrā atmiņā, it īpaši jaunākiem bērniem, ik vienam. Un nekad vairāk nepieļaut kaut kādas tādas notikumas, kā holokausts vai jebkāda veida vardarbība pret cilvēks, pret tautām, pret cilvēkiem. Un te nu mēs visi esam atbildīgi, lai vairāk nekad nepieļaut kaut kādas tādas nežēlības un vaiprātīgas izdarības. Un it īpaši es aicinātu arī politiķus būt ļoti atbildīgiem, diskutējot, runājot, pieņemot lēmumus, kas skar pilnīgi visu sabiedrību un visu pasauli. Un lai šie upuri dus Dievu mierā.